Re! Viss ēters ir te! Latvijā filmētā Jekaterinas Lanskajas muzikālā īsfilma Nāriņas sapnis saņēmusi 4 balvas Starptautiskajā sieviešu festivālā Ņujorkā un Starptautiskajā īsfilmu festivālā Parīzē. Darbs, kura pamatā ir redīts pie Affas dziesma La Vienne Rose, jeb dzīve rožanā gaismā, Ņujorkā un Parīzē ieguvusi galvenās balvas un kļuvusi par vairāku starptautisko festivālu nominanti. Mūzika īsfilmai radījusi dziedātāja Katrīna Gupalo un mūziķis Germans Superfins, kuri ir arī īsfilmas galveno lomu atveidotāji. Līdz ar saņemtajām balvām filmu iekļaut arī vairākos Londonas, Berlīnas, Dallasas, Stokholmas un Rio de Janeiro festivālos, kā arī piedalās Indie Shorts Awards oficiālajā atlasē Cannes.